Sākoties jaunajam mācību gadam, pārmaiņas piedzīvos ne tikai skolēni, bet arī izglītības iestādes. Piemēram, Skrundas pirmskolas izglītības iestādē Liepziediņš pavisam drīz sāksies bērnu dārza rekonstrukcija. Tieši šī iemesla dēļ bērnu dārza telpas jau sāktas atbrīvot no tur esošajām mēbelēm un citām lietām. Lai netiktu kavēts pirmskolas izglītības iestāžu audzēkņu mācību apgūves process, audzēkņi jaunajam mācību gadam izvietoti citās Skrundas novada izglītības iestādēs Jaunmuižā, Rudbāršos, Nīkrācē un arī Skrundas vidusskolā. Kopumā 130 bērnu. Esam sadalījuši tā, lai būtu bērniem piemērota vide atbilstoši, lai nebūtu arī pārāk saspiesta. Protams, tas ir izaicinājums transporta jautājuma kārtošanā novadā. Centāmies, darījām, ko varējām, uzklausām visus vecāku ieteikumus, darbinieku ieteikumus, visus ieteikumus izpildīt nevaram, bet, manuprāt, kaut kādu vidēju kompromisu risinājumu esam atraduši. Izaicinājums esot bijis sakārtot bērnu nokļūšanu uz bērnu dārziem. Inga Flugrāte priecājas, ka šis jautājums ir tikts atrisināts. Uz Rudbāršu skolu bērnus vedīs pašvaldības skolēnu autobusi, un sadarbībā ar Kurzemes plānošanas reģionu esam sakārtojuši uz Jaunmuižu sabiedriskā transporta maršrutu tā, lai bērnus no rīta paņemtu pie Skrundas kultūras nama un viņus arī izlaistu pie Jaunmuižas pamatskolas, lai nebūtu bērniem jāiet pāri lielajiem ceļiem. Par audzēkņu drošību gan skolās, gan sabiedriskajā transportā rūpēsies bērnu dārza darbinieki. Bērnu dārza rekonstrukcijas dēļ neviens no viņiem netiks atbrīvots no darba un turpinās pildīt savus darba pienākumus tikai citās telpās. Skrundas novada pašvaldības attīstības nodaļas vadītāja Gita Rubežniece Zūte atzina, ka bērnu dārza ēkai ir gaidāmas lielas pārmaiņas. Šī pārbūve ietver pilnu rekonstrukciju, sākot ar energoefektivitātes pasākumiem, kas nozīmē, ēka tiks siltināta. Tiks mainīts viss elektroinstalācijas, ugunsdrošības sistēma, ierīkota ventilācijas sistēma, kas ir ļoti būtiska. Un gadiem bērndārs ir bijis grūtībās vasaras karstajos mēnešos. Šeit patiešām ir karsts un šobrīd ar šo te piespiedu ventilāciju mēs atrisināsim gadiem ilgu šo problēmu. Ja, protams, logu durvju nomaiņa, jumta nomaiņa, telpu pārplānošana atbilstoši normatīvam vides pieejamības nodrošināšana. Ir plānot arī virs virtuves bloku tagadējā izbūvēt vēl vienu stāvu, kur izvietosies liela aktu zāle. Tāpat ārpusē teiksim, tiek plānoti pilnīgi jauni rotaļu elementi, rotaļu laukumu visām grupiņām. Būs arī ārē strādīti, kur siltā laikā var būt kaut kādas gan pasākumi, gan arī kaut kādas nodarbības bērniem. Ārpusē arī plānojam izveidot pašiem savus līdkalniņu, lai ziemas mēnešos bērni varētu slidināties šeit patas plēvēm. Lai pilnībā rekonstruētu Liepziediņu un jau pēc mazliet vairāk nekā gada audzēkņi varētu atgriezties jaunajās bērnu dārza telpās, Skrundas novada pašvaldība pieņēmusi lēmumu par ilgtermiņa saistībām pret valsts kasi, ņemot aizņēmumu 2,7 miljonu eiro apmērā. Bāba Podniecība, Peršvicu, Skrundas televīzija.